Šonadēļ trešdien notiks kārtējā Ventspils tehniku un būvniecības sanāksme, kurā vērtēs būvniecības gaitu. Jau šobrīd ir zināms, ka konkursā noteiktais būvdarbu noslēguma termiņš bija 30. septembris, bet būvlaukumā ne tuvu neizskatās pēc darbu beigām. Diemžēl tieši tā kā bija plānots gan pēc grafiku, gan arī tas, kad vasarā varētu visintensīvāk strādāt, nu ne visu laiku tā izdevās. Jo nu jāsaka, kad ir problēma ar to, kad valstī šobrīd trūkst kvalificētu būvniecības speciālistu, tas ir faktiski strādnieki. Viņiem ir iedota tehnikumam papildus pusmiljons eiro no mēbeļa iegādē, kas nebija paredzēts pietiekamā apjomā. Nu, tā kā, kamēr iekārtosies, kamēr šis un tas, varēs varbūt vienu otru pārvākties varbūt mācību gada otrajā pusē uz to ēku, bet pilnā apjomā tad no 1. septembra. Konkursā par visai vērienīgu Ziemeļkurzemes kompetences centra būvi, kas aizņem veselu kvartālu, uzvarēja Liepājnieki, UPB, jeb Ulda Pīlēna birojs. Projekts paredz gan jaunu telpu būvniecību, gan pagājušā gadsimta sākumā celtās ēkas renovāciju. Pīlēna būvfirmai ir jāmaksā soda nauda par laikā nenodotu objektu, ja nemaldos 11 tūkstoši eiro mēnesi, dienā. 11 tūkstoši eiro dienā. Ja celtniekiem izdosies pierādīt, ka aizkavēšanās nav notikusi viņu vainas dēļ, tad nenāksies atgriezt Eiropas Savienības struktūra fondu līdzfinansējumu. Tā kā man liekas, ka šobrīd būs tas pagarinājums, bet nu, tas atkal, vai kā celtnieki to spēs pierādīt. Nu, viņi tur viņiem ir ko saspringt, tur, lai viņi varētu pierādīt. Šobrīd objektā notiek apdares darbi un interjera koncepcijas izstrāde. Visticamāk, durvis tehnikums vērs tikai 1. septembrī. Gonta Pūrniecina, Žodziņš, Kurzemes televīzija.